Otrās dienas rīts pēc lietus un vētras Jelgavā. Strādā ūdens sūkņi, pa ielām kursē avārijas dienestu un sadales tīklu auto. Vairākas ielas norobežotas. Apskatīt radīto postu šodien ieradās arī valsts prezidents. Ceļš no centra līdz nesen renovētajai Jelgavas valsts gimnāzijai bija jāmēro kājām pa ūdeni līdz potītēm. Skolas pagrabstāvs grimst ūdenī, arī mācību klasēs ir ūdens. Ļoti cietusi, šobrīd nevaru pateikt kādos apmēros, jo viss pagrabsts un cokols ir noslīdz. Pirms dažiem gadiem skola pilnībā izremontēta, tagad atkal nāksies remontēt. Līdz skolas sākumam atlicis mēnesis. Mēs tā ceram, ka līdz 1. septembrim iespējas kabineti domājam, ka būs, bet saimniecības telpas, jo tās ir zemāk, diez vai varēsim izžrābēt uzreiz. Jau trīs dienas daļa pilsētas iedzīvotāji dzīvo bez elektrības, atsevišķos rajonos nav karstā ūdens. Cilvēkiem sabojāti auto un īpašumi. Iedzīvotāji ļoti vērsies pēc palīdzības, bet šobrīd pašvaldību kasē tukša. Tāda situācija valstī, ka pašvaldībām nav naudas, mēs pieņemam, komplektējam, veidojam un tad griezīsimies, protams, kad vai nu varamā vai nu viedajā ministrijā vai arī pārējās institūcijās par to, kad arī Ašer Hadenes runājas par to, kad šobrīd ļoti nepieciešama nauda. Pirmdien visvairāk lietus lija Kalnziema pagastā un arī šodien šeit aizvien ir vairākas tādas mājas, kas ir aplūdušas un iedzīvotāji netiek no savām dzīvesvietām ārā. Vakar pašvaldība viņiem piegādājusi pārtikas pakas, dzeramo ūdeni un medikamentus. Vairāk jau uztrauc tas ūdens līmenis, kas joprojām krītas it kā, bet viņš nekrītas tik strauji, kā, protams, iedzīvotāji, kas dzīvo tālāk pie purva, kā viņi vēlētos. Mēs, protams, braucam pie viņiem. Kopā pagastā dzīvo ap 1800 cilvēku. Cietušas arī daudz dzīvokļu mājas, no pagrabiem sūknē ārā ūdeni. Jā, ūdeni stāv. Dzīvoklī kā? Dzīvokli normāli, nekas nav tā trākums tautas. Pagrabā glabājāt arī kaut ko, ir kas gājas bojā? Jā, kartupeļi stāv. Burciņas stāv. Cieta vietējais veikals, kur nedarbojās kase, sabojājās produkti. Kalnciemā tikai vakar atsāka pieslēgt elektrību. Nebija arī interneta un sakaru. Pat 112 brīžiem neizdevās sazvanīt. Pilnīgi mēs bijām izolēti no ārpasaules bez sakariem, bez interneta. Burtiski elektrība mums nebija divas dienas, es teiktu. Vismaz sakari bija traucēti. Arī degviela tuvākajā uzpildes stacijā dīzels, kuram nebija pieejams. Un cik nu varējām, cik mums bija degvielas, cik mēs vēl varējām aizbraukt iegādāties. Pēc vizītes valsts prezidents teica, ka viņaprāt pašvaldības dara visu iespējamo, lai cīnītos ar postažu. Pašvaldības un iedzīvotāji daudz uzsvēra bēdas ar apdrošinātājiem, kas pieteikumus arī atsaka. Mēs daudz runājam par to, ka vajag vairāk apdrošināt gan īpašumus, gan lauksaimnieku attiecīgus sējumus. Un tagad, kad tas varbūt pat ir izdarīts, tagad mēs atkal meklējam atrunas, tā kā tas no manas puses ir sveiciens apdrošinātājiem. Es tiešām sagaidu atbildīgu rīcību, nevis atrunāšanos. Lai tiešām cilvēkiem pēc tam nav jāstaigā pa tiesām gadiem, mēģināt pierādīt to, kas ir acīm redzams. Posta sakopšana aizņems vēl aptuveni nedēļu. Vita Anstrate, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.